Robežu noda pašvaldībā šajā un 2023. Gadā prioritāte ir izglītības iestādes. Šobrīd dažādās attīstības stadijās pašvaldībā ir 7 izglītības iestāžu projekti, gan remontdarbu un rekonstrukciju, kā arī jaunu būvniecība. Šogad izstrādājam projektu Ulbrakas bērnu dārza piebnenīte, piebūvēja ar 6 jaunām grupām, aptuveni 2000 kvadrātmetru platībā. Un šobrīd tiek izstrādāts arī rekonstrukcijas projekts Upeslēju sākumskolā, kur vienu korpusu mēs tātad pārbūvējam par vietu, mācībām un ikdienas dzīvei 3 pirmskolas izglītības grupiņām. Šobrīd aktīvi norit sporta zāles un ēdnīcas būvniecības darbi Stopiņu pamatskolā. Kā skaidro pašvaldībā, esošās telpas ir izmālušas savu kapacitāti mūsdienīgai mācību procesa norisei. Mēs ļoti ceram, ka uz gada beigām šī būva būs gatava un mēs varēsim izmantot mūsu jaunā paaudze. Un te mēs arī papildināšu Gundaru, te mēs esam gandarīti, ka šeit mums ir valsts investīcija, 2 miljoni 900 tūkstoši iegūti, un tas ir liels atspaids gan pašvaldības budžetā, gan ieguldījums pirmskolas izglītības attīstībā. Šis objekts mums ir patreiz jau ir būvdarbi rit pilnā sparā, un mēs ceram, ka uz gada beigām faktiski viņš būs gatavs nodošanai eksploatācijā bez īpašiem sadārdzinājumiem. Bet ātrāk faktiski mums vajadzētu durvis vērt pirmskolas izglītības jaunajā moduļa tipa ēkai Zaķmuižā, kur būs 4 grupiņām, plus vēl arī Zaķmuižas pirmskolas izglītības iestādē tiks izbūvēts rotaļlaukums, kas arī ir vērienīgs investīciju projekts arī naudas summā, ja, kur projekts ir gatavs. Tā kā Zaķmuižs būs liela ieguvēja, tīpaši mūsu jaunā paudze un viņu vecākiem vajadzētu būt apmierinātiem. Turpat blakām arī patreiz noris Sila krogā arī vienas pirmskolas izglītības iestādes projektēšanas darbi, pie kuriem mēs pie būvdarbiem plānojam nākošu gadu pieķerties. Tāpat šogad intensīvi strādājam pie projekta Berģu mūzikas un mākslas pamatskolas, senā korpusa 2. un 3. Stāva rekonstrukcijai, sporta zāles rekonstrukcijai un jumta rekonstrukcijai, kas paplašinās iespēju šo telpu iespēju gan pamatskolas audzēkņiem, gan tiem, kas apgūs mūzikas un mākslas programmas, jo arī mūzikas mākslas skolas ēku mēs šogad remontējam. Jā, nu šeit ir, ka mēs iegūsim tur 5 papildus klases, jā, jo tas ir tas spiediens, ko izjūt visi novada izglītības iestādes, tas, ka trūks telpu, jo cilvēkiem šeit patīk dzīvot, jā, un viņi grib, lai bērniem pamata izglītība būtu tuvu viņu dzīvesvietai. Saņemot valsts finansējumu, sākumskolas un jaunas ēdnīcas būvniecības darbi uzsākti Ulbrakas vidusskolā, kur šobrīd mācās vairāk nekā 1000 skolēni, un pēdējos gados to skaits strauji audzis. Kur gan vecās ēkas, senās ēkas, virtuva un ēdamzāle tiek rekonstruēta un izbūvēta piebūve sākumskolas klasēm, un tur būs arī aktu zāle un dažādi kabineti pedagogiem un bibliotēka. Ļoti vērienīgs projekts. Šobrīd ir pārcelti šie gaso tīkli, tetoptiskais kabelis, un ceram, ka maija mēnesī ļoti aktīvi darbi uzsāksies, jau būvniecības darbi ar tiešām sāksim ieraudzīt ēkas veidolu. Plānojam uz rudeni pabeigt šo ēku, un tad sāksies iekšdarbi, un nu, izskatās, ka termiņi tomēr mums mazliet pagarināsies, jo, protams, šobrīd noris arī sarunas par sadārdzinājumu, bet es domāju, ka mēs arī pamainot mazliet investīciju plānu, sapratīsim, kur mēs varam ietaupīt un kā mēs Ulbrakas vidusskolu varēsim realizēt šo projektu. Ulbrakas vidusskolas projektam tātad mēs esam aizņēmušies valsts kasē 5,5 miljonus, un šie 10% budžetā ir paredzēts šis līdzfinansējums. Un tā kā ļoti ceram, ka Ulbrakas vidusskola iegūs šīs telpas, jo šobrīd, kā jau Gundars teica, arī uz Ulbrakas vidusskolu mums ir bērnu skaita pieaugums un pirmās klases. Ar katru gadu mums ir arvien vairāk bērni, kas vēlās mācīties Ulbrakas vidusskolā. Līdz ar būtisku būvniecības cenu sadārdzinājumu un nobīdēm būvniecības termiņos, pašvaldība operatīvi lēmus pie skolas uzstādīt moduļa tipa klases, lai varētu nodrošināt telpas mācību procesam. Plānojam, ka šos moduļus pēc tam mēs varam izmantot novada attīstībā vai dienas centru paplašināšanai vai kādām citām vajadzībām. Tātad tie ir pārvietojumi un skatīsimies, kur tad mums tas būs vairāk nepieciešams, un šos moduļus izmantosim arī Robežu novada teritorijā pakalpojumu kvalitātes un iespēju paplašināšanai.
projektēšanas darbi šogad uzsākt arī Garkalnes pamatskolā un pirmskolas izglītības iestādē. Pašvaldība 4 gadu laikā vēlas panākt, lai robežrodā nav rindas pirmskolas izglītības iestādēs. Un tā kā tuvojas 4. maija svētki, Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas diena, vēlētos novēlēt visiem robežnovada iedzīvotājiem skaistus un svinīgus šos svētkus. Svinam brīvu un drošu Latviju!